Jā, Alojas Tarkelsen, izpildu direktoru. Labrīt! Labrīt, labrīt! Labrīt! Alojas ir tas iemesls, kāpēc mēs esam šeit rīta radio dod 5 versijā varējušas kopā ar dažādiem viesiem griezt mūsu prieka apli, rituli, virtuli, dažādi mēs to esam šajās dienās nosaukuši, jo viņi ir tie, kuri nopelnītos punktus pārvērtīs eiro ziedojumos, lai mēs varētu visi kopā vairot prieku tiem ukraiņu bērniem, kuri ir nonākuši Latvijā. Bet vai jūs, Jāni, varat padalīties ar tiem mirkļiem, kas jums bērnībā sagādā vislielāko prieku? Jā, es par to arī vienmēr domāju, jo jūs visiem viesiem uzdodat šo jautājumu. Un manā bērnībā, protams, tas lielākais prieks bija daudzīšanās pagalmā ar draugiem gan vasarā, gan ziemā. Bet ja mēs mazliet viņu valkam paralēls ar šodienu, tad es... Mūsu manā bērnībā, un tas bija padomju laiki, un televīzijā bija ļoti populāras filmas par karu. Un mums bērniem viņas patika, jo tas nebija īsts, tas bija virtuāli, to mēs nekādā veidā nedomājām, kad ir iespējams piedzīvot, tas tikai bija televīzora ekrānā. Un šodienas bērniem, protams, Ukrainā tas ir realitāte tas ir ļoti emocionāli saprast to, ka to, ko mēs toreiz redzējām tikai ekrānos, šodien tas notiek pa īstam. Un kāpēc jums, Alojas Tarkelsen, ir svarīgi iesaistīties labdarības maratonā dod 5? Es pats personīgi jau 9 gadus atbalstu dod 5, un tad, kad es šogad piedāvāju kolēģiem un īpašniekiem, ka mēs varētu ar visu uzņēmumu piedalīties, nebija neviena sekunda domāšana, jo, protams, bērni ir viss neaizsargātākie, un bez mums pieaugušajiem bērni nevar izdzīvot, tāpēc mums noteikti ir jāpiedalās un ir jāatbalsta Ukrainas bērni. Nu tad ko? Mēs esam gatavas un gatavi, gan Latvijas radio klausītāji, gan televīzijas skatītāji, gan tiešraižu skatītāji ieraudzīt to gala čeku, lai redzētu rezultātu mūsu šodien darbam. Cik tad tos punktus beigās tad? Tātad mēs kopā savācām 4 dienu laikā ar 8 viesiem. Jā. 5100 punktus, ko mēs arī labprāt ielikt mūsu ziedojumu kastītē kā eiro. Tiešām tik daudz? Jā, nu, es gadījām tik daudz. Mēs centāmies. Nu labi, tad mēs no Alojas pieliekam vēl mazliet klāt un kopā tad mēs esam gatavi ziedot 10 000! Super. Paldies. Lieliski, lieliski. Paldies. Un mēs zinām, ka šī ir naudiņa, ko jūs bijāt paredzējuši savu darbinieku Ziemassvētku dāvinām. Un es domāju, ka šie cilvēki visi noteikti ir pelnījuši kādu dziesmu. Kas ir tā dziesma, kuru jūs izvēlaties viņiem dāvāt? Jā, šis bija dāvanām ne tikai darbiniekiem, arī mūsu partneriem un zemniekiem, kas piegādā mums kartupeļus. Tāpēc... mēs izvēlējāmies dziesmu, kas arī bija radīta bērnu atbalstam, bet mazliet citos apstākļos. Jebkurā gadījumā arī šodien Ukrainas bērniem šeit Latvijā ir svarīgi radīt Ziemassvētku noskaņu, tāpēc Ledzem nav, it's Christmas time, ir mūsu izvēle. Es lēdzu iekšā. Paldies. Paldies jums, sirsnīgs par to, ka jūs atbalstāt. Paldies jums. Priecīgs svētkus.